Kā liecina pēdējā laika aktivitātes valstī, neskatoties uz to, ka visiem iet grūti, ļoti daudzi apzinās, ka kādam klājas vēl grūtāk. Arī Jēkabpilī ir sākusies labdarības akcija – trīs labas lietas, pat labam projektā izsludināta pretendentu pieteikšana dalībai labdarības akcijā. Tajā trīs izvēlētajiem pretendentiem tas būs vainu kāds konkrēts cilvēks, ģimene vai kāda labdarības iecere, vēlāk vāks ziedojumus. Šī projekta galvenais mērķis ir radīt lielāku sapratni jēkabpiliešos. Tieši jēkabpiliešos, es nesaku, ka viņi nepiedalās Latvijas mēroga akcijās, bet mēs gribam noorganizēt vietējā mēroga akciju, un lai jēkabpilieši, Jēkabpils novadu iedzīvotāji izprot šo te nepieciešamību palīdzēt saviem līdzcilvēkiem, kuriem iet grūtāk. Kā skaidro projekta koordinators Aleksandrs Kalniņš, līdz ar ekonomiskās krīzes attīstību daudzām ģimenēm Jēkabpilī ir pasliktinājušies sociāli apstākļi. Lielai daļai no šīm ģimenēm nav iepriekšējas pieredzes, kā izkļūt no esošās situācijas, tādēļ viņiem ir nepieciešama līdzcilvēku palīdzība. Kandidātu pieteikumus var iesniegt jebkuras iestādes, uzņēmumu kolektīvs, interešu grupa, biedrības vai nodibinājumi, skolēnu grupas vismaz 10 cilvēku sastāvā, kā arī doma biedru grupas, kurās ir nemazāk kā 20 cilvēku. Pieteikumā jāuzraksta īsts stāstījums par izvēlēto cilvēku ģimeni vai nolūku, jāmin personas, kas to izvirza dalībai konkursā, ko vēlas panākt ar savu ieceri, stāsta Aleksandrs Kalniņš. Projekta otrajā posmā Jēkabpils NVO resursu centra valde izvērtēs iesniegtos pieteikumus un izvēlēsies trīs stāstus, kam turpmāk labdarības nolūkos vāks ziedojumus. Trešajā projekta posmā notiks visu trīs izvēlēto stāstu popularizēšanas kampaņa. Projekta koordinators vērš uzmanību, ka katram no trim pretendentiem būs savs patrons, kāds sabiedrībā zināms cilvēks, kas organizējot dažādus pasākumus, sekmēs ziedojumu vākšanu. Tāpat šajā posmā izstrādās projekta kopējo simboliku. Savukārt ceturtajā projekta posmā, tas plānots oktobra sākumā, akcijā trīs labas lietas paziņos, cik tad katram no trim pretendentiem ir savākti ziedojumi un publiski pasniegs simbolisku čeku un saziedoto. Jāteic, ka ziedojumi var būt ne tikai nauda, bet arī noderīgas un tieši šai iecerei tik ļoti nepieciešamas lietas.